Labdien, dārgie klausītāji, vecāki, radi un atbalstītāji vienkopus. Mums ir liels prieks redzēt jūs tik kuplā skaitā. Mums šodien ir liela svētku diena, jo šodien mūsu audzēkņi un pedagogi un viss mūsu skolas kolektīvs velta šo koncertu Olēnas 50. Gadu pastāvēšanas dienai un gadam. Šis ir svētku mēnesis mums visiem mūsu mīļajā pilsētā. Un es domāju, ka lielākā daļa no jums piekritīs 50 gadi, varbūt salīdzinot uz citu pilsētu fona, varbūt nav nemaz tik liels cipars, bet galvenais ir, kas šajos 50 gados ir izdarīts un paveikts, lai mūsu pilsētā varētu attīstīties gan izglītības iespējas, mācību iestādes, infrastruktūra un galu galā tam visam paralēli arī kultūras dzīve, kurai arī mūsu iestāde ir neatņemama sastāvdaļa. Mēs kolektīvs viss novēlam Olēnai visus turpmākos gadus turpināt tikpat sekmīgi attīstīties un, protams, arī mēs ceram, ka ļoti iespējams tuvākā vai tālākā nākotnē kādu no nākamajām jubilejām mēs varēsim vadīt un aicināt jūs varbūt jau kādā jaunā ēkā un jaunā veidolā, bet šodien ilgi varbūt nekomentēšu, vienkārši patīkam klausīšanos. Labdien! Koncertu atklāsim ar vienu brīnišķīgu kvintetu. Tās ir četras kokles, visas trīs mūsu kokļu klases audzēkļus ar savu skolotāju Andu Eglīti, un viņām pievienosies arī otrās flautas klases audzēkne Lauma Apine. Klausamies četru pāru danci. Dzirdēsiet trešās čela klases audzēkni Kati Čižiku, skolotāja Larisa Rabecka. Kati atskaņos divus skaņdarbus – Ludviga van Beethovena romānce un Romo lauku deju. Thank you.
Devies arī pierunāt, atnākt uz orķestri. Viņš saka, ka viņam patīk spēlēt orķestrī. Tagad jūs dzirdēsiet Mika solo, Miks Tilips. Otrā klase, trombona solo, izpildīs divus skaņdarbus. Ukraiņu tautas dziesma, jautrās zosis un bērnu dziesma dzērve. Viņa skolotājs ir Jānis Zīrups, bet pie klavierēm Pavels Račiks. Aleksandrs nu pat piedalījies arī valsts pianistu konkursā un nokļuvis otrajā kārtā Jelgavā. Jūs dzirdēsiet Oskara Pītersona Sampu.
Andrejs Artemjevs. Andrejs skolotājs ir Guntis Supe, un šodien kopā ar Pāvelu Račiku viņš atskaņos Emīla Dārziņa Mātes garu. Katerina Rosušķena. Dzirdēsiet Ramo Rondo. Thank you.
valses. To atskaņo 5. Saksofona klases audzēkne Estere Sebastjānova. Esteres skolotājs ir Aivars Klingenbergs. Thank you.
jūs dzirdēsiet otrās klarnetes klases audzēkni Alisi Rakišu. Alisas skolotājs ir Aivars Lingebergs. Alisa atskaņos Wolfganga Amadeja Mocarta Ganiņa dzīves. Ivo Kalbenhovena mazā klarinete. Klarinetes solo, orķestra pirmā klarinete Alisa Rakiša. Thank you.
Koncertu turpina 4. sitamo instrumentu klases audzējums Artjoms Bērziņš. Artūrs atskaņos bungu solo nelielu improvizāciju Warming Up. River.
orķestris atskaņos divus skaņdarbus – Eduarda Grīga Solveigas dziesmu un Nikolaja Sokolova serenādi. Orķestra diriģents un mākslinieckais vadītājs Kārlis Kundrāts.
Jūs jau būsiet ievērojuši, ka šodien koncertā īpaši daudz kameru mūzikas un kameru ansambļu. Neba velti, direktors saka, ka tā ir viena no viņa mīļākajām mūzikas formām, un viņš ļoti labprāt arī ar kolēģiem dažkārt uzspēlē kopā. Tā nu jūs dzirdēsiet trīs skolotāju ansambles. Skolas direktors Ronalds Saksons, violas skolotāja Jekaterina Rosušķana un klaviera pedagogs Pāvels Račiks atskaņos Dmitrijs Šostakoviča piecas miniatūras. Thank you.